Nu ko, labvakar, mīļie draugi, prieks jūs redzēt diezgan kuplā skaitā, par ko īpaši prieks. Skatoties uz jums, kas nācāt šeit iekšā mūsu draudzes centrā, man uz mirkli radās sajūta, vai tik šovakar nav pirmsvaldības seminārs. Bet nē, šovakar nebūs pirmsvaldības seminārs, šovakar būs par attiecībām, un būs par mīlestības pilnām attiecībām, bet plašākā nozīmē nekā tikai attiecības pāru starpā. Bet kā jau tas ir ierasts vakar sarunās par teoloģiju, kā mēs tās noturam šeit mūsu draudzē, mēs mirkli vēlāk sacīsim tādu ievadu lūkšanu, bet vispirms es gribētu nolasīt dažus Bībeles pantus. Nu, varbūt, lai vienkārši atsvaidzinātu mums atmiņā dažas tādas pamat patiesības. Un tas pirmais Bībeles pants ir no pirmās vēstules korintiešiem, kur 13. Nodaļā apustuls Pāvils diezgan skaidri, manuprāt, apraksta mīlestību. Viņš raksta, mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga, tā nemeklē savu pašas labumu, neskaišas, nepiemiņ ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību, tā panes visu, un uzticas visam, tā cer visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Un vēl vēstulē romiešiem 8. Nodaļā Pāvils raksta šādi. Nepalieciet nevienam parādā neko citu, kā vien savstarpēju mīlestību, jo kas otru mīl, ir piepildījis bauslību, jo baušļi, nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, neiekāro, un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Un visbeidzot, apustuļa Jāņa atziņa, kuru mēs lasām viņa pirmajā vēstulē, 4. Nodaļā, Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Mēs lūksim Dievu. Dievs kungs debes tēvs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru, mūsu dzīvē, mūsu ikdienā. Par vakaru, kurā mēs esam pulcināti kopā, lai domātu par savu dzīvi, par to, ko nozīmē būt cilvēkiem, par to, ko nozīmē būt attiecībās, par to, ko nozīmē būt mīlestības pilnās attiecībās. Kungs māci mums to labāk ieraudzīt, to labāk saprast un atrast tos veidus un ceļus, kurus tu mums piedāvā, lai šīs mūsu pārdomas par šo tēmu varētu kļūt par mūsu patiešām ikdienu, par mūsu realitāti, arī mūsu dzīvē un mūsu pašu attiecībās. Mēs, kungs, uzticam tavās rokās šo vakaru, mēs uzticam tev katrs pats savu dzīvi un savas attiecības un lūdzam, lai tu esi tas, kas mūs veido un piepildi. Caur tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Tad, kad man radās doma par kaut ko šādu runāt, un es sāku apkopot to materiālu, kuru es varētu jums šovakar stāstīt, kad es beigās pieliku punktu, es sapratu, man ir materiāls kā reizi pusotrai tikšanās reizei. Un es biju dilemmas priekšā, ko darīt. Vai to pusotru reizi mēģināt saspiest vienā reizē, bet tad būs jārunā ļoti ātri, ļoti intensīvi un tā, ka būs daudz visa kā un beigās kūpēs galvas.
Vai varbūt runāt nu, tā kā runājis, un tad ja gadījumā izrādīsies, ka vēl vajadzīgs turpinājums, jo nebūsim visu paspējuši izrunāt, tad es sev mierināju ar domu, ka februāra beigās man ir vēl vienas vakara sarunas par teoloģiju jāvada šeit, un varbūt, ka mēs tad to otro daļu, ja mums tā iznāks, atliksim uz 25. Februāru. Nu, skatīsimies, kā mums šovakar veiksies, bet gribu sacīt, ka mēs noteikti, vai jūs noteikti no manas dzirdēsiet kaut ko jau zināmu, kādi no jums. Kaut ko, par ko mēs esam jau mūsu draudzē daudzkārt un dažādos kontekstos runājuši, ko jūs varbūt kaut kur esat paši lasījuši, piedzīvojuši. Mēs runāsim par kaut ko, par ko jūs varbūt nebūsit dzirdējuši, varbūt par kādām atziņām, par kādām grāmatām, kādām idejām. Mēs katrā ziņā runāsim par šo, par to, un es ceru, ka mums veidosies arī beigās, gan šīs reizes beigās, gan eventuāli nākamās reizes beigās kādas varbūt diskusijas un pārdomas par šo tēmu kopumā. Bet ir skaidrs, ka attiecības tas ir, kas ir cilvēks. Cilvēkam būt nozīmē būt attiecībās. Nav iespējama cilvēka dzīve bez attiecībām. Tā ir ar piedzimšanas mirkli, tās ir ar piedzimšanas mirkli un tās pavada mūsu visu atlikušo mūžu. Ja mēs piedzimstam un mums nav attiecību, mēs vienkārši nomirstam fiziski. Mēs esam tā veidoti, ka spējam izdzīvot tikai un vienīgi attiecībās. Un attiecības caurstrāvo un caurauž visu mūsu eksistenci, visu mūsu ikdienu. Mums ir attiecības mājās ar mūsu ģimenes locekļiem, mums ir attiecības ar mūsu mīļotiem cilvēkiem, mums ir attiecības ar draugiem, mums ir attiecības ar kolēģiem darbā, mums ir attiecības tramvajā, trolejbusā, visur, kur mēs viens otru sastopam, draudzē tajā skaitā, mums visur veidojas attiecības. Un tas varbūt ir iemesls, kāpēc arī mēs šovakar esam šeit diezgan kuplā skaitā, jo mēs saprotam, attiecības ir tas, kas mēs esam. Mēs esam cilvēki un dzīvojam attiecībās. Mirklī, kad es aprakstīju, kādas visādas attiecības mums ikdienā ir ar kādiem visādiem dažādiem cilvēkiem, jūs varbūt pamanījāt un kādu vērīgākie jau sastruktūrējāt, ka tas ir kaut kas, ko pamanīja ne tikai mācītājs Kaspars, ko pamanam ne tikai mēs, bet jau senie grieķi bija pamanījuši, ka mīlestības attiecībās ir dažādas. Un mīlestības attiecību apzīmēšanai ar dažādiem cilvēkiem, dažādu cilvēku grupām, kā jūs zinat, senie grieķi lietoja četrus vārdus. Eros, mums ir attiecības ar pretējā dzimuma pārstāvi, visbiežāk ar mīļoto cilvēku, tātad seksuālas, kaislīgas, erotiskas attiecības. Tās ir eros. Tas ir kaut kas pietiekams specifisks un attiecās uz kādiem konkrētiem cilvēkiem mūsu dzīvē. Mums nav erotisku, seksuālu, kaislīgu attiecību ar pilnīgi visiem cilvēkiem. Ja? Tā ir ļoti specifiska, šaura mūsu mīlestības attiecību joma. Tā tas ir. Grieķi sacīja, mums ir attiecības, kuras viņi apzīmē ar vārdu storgē. Attiecības vecāku un bērnu starpā. Attiecības radinieku, tuvāko radinieku starpā, ģimenes ietvaros. Radinieku pulka ietvaros, saimes ietvaros. Patiešām mūsu vecāki, mūsu bērni, brāļi, māsas, brālēni, māsīt, stēvoči, tantes, onkuļi. Mūsu radinieki. Atkal. Mums nav šāda veida attiecība ar absolūti visiem cilvēkiem. Tā ir limitēta, lielāka vai mazāka atkarībā no mūsu izcelsmes un mūsu radinieku pulka, cilvēku grupa, ar kuru mēs esam šādās diezgan specifiskās attiecībās. Un, protams, tās atšķiras
no tām pirmajām aprakstītajām. Šīm ir cita dinamika, cits mērķis, cits ne saturs, ne gluži saturs, lai gan arī mazliet cits saturs. Bet pavisam noteikti cita dinamika un cita nokrāsa un tonalitāte. Tad grieķi sacīja, mums ir filija. Filija kā draudzība. Filija tās ir mīlestības pilnas attiecības, kas izveidojušās starp sākotnēji nepazīstamiem cilvēkiem. Draugi nav mūsu ģimenes locekļi uzreiz. Mēs viņus ieraugam bērnu dārzā pirmo reizi mūžā, mēs viņus ieraugam skolā pirmo reizi mūžā, universitātē, darbā, vēl kaut kur. Sākotnēji tie ir sveši, nepazīstami cilvēki. Ar viņiem mums nav nekādu kontaktu, nekādu attiecību, bet lēnām pamazām kaut kā tā notiek, ka mēs kļūstam aizvien tuvāki, un vienā brīdī mēs esam gatavi teikt, tas ir mans draugs, tie ir mani draugi, tās ir manas draudzenes. Ir izveidojušās tuvas, sirsnīgas, mīlestības pilnas attiecības. Un atkal, ne ar visiem cilvēkiem mēs tādās esam. Tur ir sava specifika draudzības attiecībās. Un starp citu, varbūt pārsteidzoši, no tāda kristīga viedokļa raugoties, ka filija jeb draudzības attiecības klasiskajā grieķu kultūrā tika vērtētas visaugstāk. Tāpēc, ka tur nav pamatā neviena dabiska nepieciešamība un dabiska impulsa. Tie nav mūsu vecāki vai brāļi vai māsas, pie kuriem mēs jau esam pieraduši. Tie nav mūsu mīļotie cilvēki, ar kuriem mēs gribam pārgulēt un kurus mūs pievēl kādu seksuālu kaisli un nepieciešamību radīt pēcnācējus. Draugi ir sākotnēji pilnīgi nepazīstami cilvēki, lai ar kuriem būtu kopā, mums ir jāpārvar zināmas barjeras. Un tāpēc grieķi uzskatīja, ka draudzība ir augstākā mīlestības forma. Grieķu valodā ir zināms vārds agape, kas arī mums kristīgā kontekstā ir ļoti labi zināms, bet sākotnēji klasiskā kultūrā tas drīzāk bija sinonīms vārdam storgē. Nu tādām tuvinieku attiecībām, radinieku attiecībām. Un tikai, jāsaka, kristietība šo vārdu agape paceļ jau tādā nozīmē un līmenī, kādu mēs to šodien saprotam. Un proti, ka tās ir mīlestības pilnas attiecības šādā vispārīgā nozīmē, kur mēs pret visiem cilvēkiem jūtam zināmu mīlestību, zināmu emocionālu atvērtību, esam gatavi šos cilvēkus pieņemt, respektēt, mīlēt, cienīt un tā tālāk. Mīlestība, mēs teiktu, mīlestība bez nosacījumiem. Dievišķā mīlestība, tāda mīlestība, ar kādu Dievs mīl šo pasauli. Pie tā mēs vēl kādā brīdī nonāksim. Un, protams, mums nav pārsteigums, ka jaunā derība visbiežāk lieto tieši šo vārdu, un arī šeit visur, kur Pāvils raksta par mīlestību, viņš lieto vārdu agape. Šī visaugstākā, pārākā, vispārējā veida mīlestība un attiecības. Tas tādam iesākumam, lai mēs saprastu, ka tas zonējums, jeb tās grupas, ar kādām mums mūsu dzīvē attiecībās ir darīšana, ir diezgan dažādas. To mēs arī zinām, to mēs jūtam, un mēs esam tajā iekšā savā ikdienā. Un mēs dažādi veidojam attiecības ar vieniem, ar otriem, ar trešiem, ar ceturtiem. Savulaik, 90. Gadu pirmajā pusē, tāds vīrs vārdā Gerijs Čepmens, kas ir attiecību konsultants, diezgan pazīstams pasaulē, ar antropologa un filozofa izglītību vīrs,
sarakstīja grāmatu par piecām mīlestības valodām. Izdot arī latviešu valodā, kādu laiku bija ļoti populāra, es pieņemu, ka kādi no jums to varbūt arī ir lasījuši. Viņa pārliecība bija, ka, jā, mums ir attiecības, mīlestības attiecības ar dažādiem cilvēkiem, dažādām grupām, bet tā nav tā mazākā bēda vai problēma. Lielāku problēmu sagādā tas, ka mēs nepiefiksējam, ka savu mīlestību mēs paužam dažādās valodās, viņš saka. Mēs runājam, kā viņš bija novērojis, vismaz piecās valodās, vai cilvēki runā vismaz piecās valodās. Mēs apmēram saprotam katrs kā individs visas piecas, bet mums ir mūsu primārā valoda, kā mēs paužam savu mīlestību un kā mēs labprāt to saņemam pretī. Katram cilvēkam ir viņa primārā mīlestības valoda, kurā viņš komunicē savu mīlestību un savas attiecības. Un ja viņš runā, ja es runāju, piemēram, vienā valodā, un cilvēks man pretī runā, citā valodā, jeb citā dialektā, nu var gadīties, ka mēs viens otru nelīdz galam saprotam. Un šķiet, mīlam viens otru un esam labās attiecībās, bet līdz galam tā komunikācija nav nodota, un līdz ar to rodas pārpratumi, un līdz ar to problēmas attiecībās. Tie no jums, kuri esat iedziļinājušies tajā grāmatā, jūs zinat, kuras ir tās piecas valodas. Atgādināšu mums visiem kopā tikai drošības pēc. Ja kādi to nav zinājuši vai nav lasījuši, tad šis ir īstais brīdis to piefiksēt. Tā viena valoda, viņš saka, ir apliecinājuma vārdi. Ir cilvēki, kuriem mīlestība ir ļoti būtiski paust apliecinošos vārdos un arī saņemt to apliecinošos vārdos. Tā ir atzinība, tie ir komplimenti, tā ir laipnība. Tas ir kaut kas, kas ir izteikts verbāli ar vārdiem. Cik tu brīnišķīgi šodien izskaties, nu bez tādas liekulības un lišķības, protams, ja, patiesa atzinība, patiesa laipnība, ja, patiesi no sirds domāti komplimenti. Ir cilvēki, kuriem ir ļoti svarīgi šādi komunicēt savu mīlestību, ar mīļoto cilvēku. Tas ir viens, tā ir viena valoda, viens dialekts, apliecinājuma vārdi. Otrs dialekts, jeb valoda, ir kvalitatīvi pavadīts laiks, kopā pavadīts laiks kvalitatīvi. Proti, tā ir nedalīta uzmanība, kad mēs pievēršamies viens otram, tā ir emocionāla atvērtība, Mēs esam kopā šobrīd šeit, tagad sēžam uz dīvāna, nezinu, runājamies vai skatamies kaut ko vai klausamies kaut ko, bet mēs esam kopā. Un to var just, mēs esam atvērti viens otram, mēs esam klātesoši viens otram. Tā var būt arī kāda kopīga darbošanās. Tas ir kaut kāds varbūt kopīgs hobijs. Nu, tā ikdienā mēs esam katrs savās gaitās un savās darīšanās, bet mums ir viena kopīga lieta, kura mums ļoti patīk, un mēs cenšamies to pēc iespējas kopīgi darīt. Varbūt tas ir kaut kāds kopīgs darbs, kurā mēs iesaistāmies, vai kristīgā vidē tā varbūt kāda konkrēta kopīga kalpošana, kur mēs savas draudzes, savas kopienas ietvaros esam brīvprātīgie kādā pasākumā, vai tā varbūt ir vienkārši kopīga atpūta. Sēžam mājās, nezinu, kurš ada, kurš lasa, kurš vēl kaut ko dara, bet mēs esam kopā, un mēs to zinām, un mēs to jūtam. Jo dažkārt, kā jūs labi zinat, mēs fiziski sēžam blakus un neesam kopā. Parādība, kuru var redzēt ļoti bieži, šajā laikā īpaši esmu piefiksējis dažkārt, savās mājās situāciju, kur vienā telpā sēžam kopā vairāki cilvēki, un es piefiksēju, katrs esam savā ekrānā iekšā.
kam planšete, kam telefons, kam dators, kam televizors. Ja? Esam vienlaikus vienā telpā un pilnīgi ne kopā. Tad lūk, būs cilvēki, kuriem šī kopā būšana, kopā kvalitatīvi pavadītais laiks ir viņu primārā valoda. Viņš grib būt ar to, kas viņam ir svarīgs šādā veidā kopā. Un viņš to mēģina parādīt, viņš to mēģina paust, viņš to mēģina realizēt. Bet iedomājieties, pretī ir cilvēks, kuram šāda veida valoda ir sveša. Viņam tā, nu, neko tā pārāk daudz nenozīmē. Viņš runā kādā citā valodā. Līdz ar to tā komunikācija ir mazliet garām, un cilvēki īsti nejūtas tā kā uz vienas lapas. Tāpēc šis autors saka, ir vērts iedziļināties sevī, ir vērts iedziļināties tajos, kas mums ir svarīgi, ar kuriem mums ir attiecības, un saprast, kādā valodā tad mēs runājam. Dāvanas arī ir viens veids, kā cilvēki komunicē savu mīlestību, bet nu, dāvanas nevar būt tā, kā mēs uzreiz tā klišejiski iedomājamies to, bet dāvanas, kā drīzāk varētu teikt, mīlestības tāda simboliska vizualizācija. Jo dāvana jau var būt jebkas, tam nav obligāti jābūt briljanta gredzeniem vai, nezinu, tur dārgam pulkstenim vai ceļojumam uz Karību salām vai vēl kaut ko. Bet, lai ko mēs otram dāvinātu, tas, kam tur ir jābūt aiz šī pasākuma, ir, ka mēs esam par otru domājuši. Ka mēs esam par otru atcerējušies. Tas ir tas svarīgākais impulsais tā, ko cilvēks, kuram šī valoda ir svarīga, viņš to novērtē. Man uzdāvināja kaut ko niecīgu, kaut ko simbolisku, ideāli, ja pašdarinātu, jo tas nozīmē, ka otrs par mani ir domājis. Un viņam tas ir prasījis laiku, tas ir prasījis izdomu, un ja viņš pats ir to uzmeistarojis, nu tā ir augstākā pilotāža. Tad es esmu laimīgs un laimīgāk par manis nav. Jo tai dāvanai, ja tā ir pašrocīga, tā emocionālā vērtība ir daudz, daudz lielāka. Bet atcerēsimies arī, ka dāvana, nu tādā jau tādā plašā nozīmē, varbūt arī es pats. Es pats kā dāvana, nu, tajā otras valodas nozīmē, kā kopā pavadītais laiks. Jo laiks, fiziskais laiks, kas mums ir, tā ir vērtība. Ja mēs sevi kaut kur noliekam, ja, sevi kaut kur aiznesam, aizvedam ar mašīnu vai atnākam ar kājām, un kaut kur esam fiziski klātesoši, tas nozīmē, tas mums ir svarīgi. Tas ir gluži kā jūs šovakar šeit. Jūs varējāt būt citur, bet kaut kādu iemeslu dēļ jums bija svarīgi šeit būt un dzirdēt. Bija kādas cerības, ko jūs šeit varētu saņemt un sagaidīt. Jūs esat dāvana šovakar šeit. Ja? Lektoram jūs esat dāvana. Ja? Jo jūs esat veltījuši savu laiku un esat atnākuši. Un lektori parasti to novērtē. Ja? Lai kādā mīlestības valodā viņi runātu, mēs visi to parasti novērtējam. Arī mākslinieki to droši vien novērtē, ja viņš redz, ka viņam ir pilna zāle. Es atceros gan par kādu slavenu ārzemju mākslinieku sacīja, nu ļoti slavenu. Kur biļetes, uz kuru koncertu biļetes maksā milzu naudas, viņš bija tā paskatījies tā pa aizkaru spraugu tajā zālē, kur tie galdiņi, kur tās biļetes maksā bargu naudu, viņš bija paskatījies, ka dažas brīvas vietas un bija aizgājis prom. Ja? Vienkārši koncerts atcelts, jo viņš jau neies spēlēt zālē, kurā ir dažas brīvas vietas. Ja? Nu, viņam bija acīm redzami ļoti izteikta
šāda veida valoda, ja? Kvalitatīvi kopā pavadītais laiks vai dāvanas, teiksim. Ja? Ceturtā valoda, kurā mēs runājam savās attiecībās, ir mīlestības darbi, kā to Čepmens bija novērojis. Mīlestības darbi gan tādā ļoti vienkāršā nozīmē, kā tādi pavisam varbūt mazi ikdienišķi pakalpojumi, kurus mēs viens otram izdaram kādas laipnības vai kādas izpalīdzēšanas, vai varbūt kaut kādi ikdienišķi mājas darbi, mājas solis, kuru mēs tur veicam, tur kaut ko iztīram, trauks nomazgājam, tur drēbes izguldinam vai kādu cauruli saremontējam, ja tur lai nav santehniķis jāsauc, nu tad uzrot rokas un pats protu, pats varu un sievai par to ir prieks, ja. Šādi mīlestības darbi un darbiņi. Kādiem cilvēkiem var būt viņu primārā valoda? Es zinu no savu tuvāko cilvēku loka, kādus, kas ir sacījuši, ka viņu ģimenē tas ir bijis tāds ļoti izteikts veids, kā apliecināt savu mīlestību. Ja? Tur šis cilvēks, teiksim, nav bijis ļoti daļrunīgs, viņš nav bijis ļoti komunikables, bet tas vienīgais veids, kā viņš ir pratis un ļoti sirsnīgi savu mīlestību izrādījis, ir, ka viņš ir rūpējies par ikdienišķām mājas lietām. Ja, tur bijis ir krāsnis jākurin, tur ir bijis lopi jābaro, tur ir bijis vēl visādi praktiskie darbi jādara. Tas vienmēr ir bijis ļoti akurāti, ar lielu precizitāti, lielu laiku ietilbību un vienmēr no sirds un ar mīlestību. Un tas ir bijis novērtēts. Un tā ir viena ļoti konkrēta mīlestības valoda. Un atkal, kāds varbūt var censties un līst no ādas ārā un mēģināt kliekt šajā valodā. Tu redzi, kā es to cauruli salaboju, ja? A, ko man tā tava cauruli, ja? Tu paskaties, kāda man kleita jauna, ja? Ko man tā tava malka atnestā, ja? Būtu kādu grēdzentiņu uzdāvinājis, ja? Nu tā, es mazliet, protams, šobrīd ironizēju, bet tas ir, kā mēs kādreiz runājam viens otram garām. Un visbeidzot, piektā mīlestības valoda, par kuru runā Čepmens, ir pieskārieni. Fiziski, pieskārieni, tie ir apskāvieni, tā ir varbūt sadošanās rokās, ejot pa ielu, tie ir pieskārieni garām ejot, sabužinot matus vai noglāstot otru cilvēku. Un ir cilvēki, kuriem šis veids, kā komunicēt, ir ļoti svarīgs. Tas, ka tu tiec apskauts, tas, ka tu jūti otra mīļotā cilvēka fiziskus pieskārienus, vai tur draugu apkampiens, vai tur sit piec, vai vēl nav, kaut kas, respektīvi kaut kas fiziskā veidā piedzīvojams. Un atkal, kādiem cilvēkiem tas būs ļoti svarīgi, viņi mēģinās to tādā veidā izpaust un būs izbrīnīti, ka otrs to tā nesajūt un varbūt pat jūtas kaut kā apdraudēts, jo tā varbūt otra cilvēka iekšējā distance ir lielāka un viņš varbūt to nenovērtē. Un tad es, kurš šādā valodā runāju, es tā kā jūtu, ka netieku sadzirdēts. Un ja tas otrs nerunā šādā valodā, tad es varu staigāt apkārt un gaidīt, kad mani apskaus vai kad man pieskarsies un tā arī nekad to nepiedzīvot. Un justies, ka neesmu mīlēts. Ja? Tātad dažādas cilvēku grupas, dažādās valodās savā starpā runājam, dažādas primārās valodas, bet, kā savukārt ir pārliecināts psihoterapeits un rakstnieks, publicists Davids Ričo, jeb kā angļu valodā viņa izrunā Rico, viņš saka, ka tomēr, pat ja tās ir dažādas grupas ar cilvēkiem, ar kuriem mēs esam attiecībās,
Un pat, ja mēs runājam dažādās valodās vai dialektos, viņš saka, mīlestība tomēr ir viena. Mīlestības pieredze tomēr ir kaut kas viens. Un vienlaiks viņš saka, tā ir piecas komponentes. Šai patiesai, īstai mīlestībai ir piecas komponentes. Piecas komponentes, no kurām, ja kādu mēs nesaņemam, mēs nejūtamies līdz galam mīlestību piedzīvojuši. Piecas komponentes. Un tā tad vienalga, draugi, vai runa būtu par attiecībām ar mīļoto cilvēku, vai runa būtu par attiecībām starp vecākiem bērniem, vai runa būtu par draugu attiecībām, vai runa būtu par vispār cilvēcīgām attiecībām. Un lai kādā valodā mēs komunicētu, saturs, kā Deivids Ričovs saka, ir viens, un tam ir piecas komponentes. Un ir svarīgi tās zināt, un ir svarīgi tās saņemt un iedot. Ja tas nenotiek, nejūtamies mīlēti, un cilvēki nejūtas mīlestību saņēmuši. Kas ir šīs piecas komponentes? Varētu sacīt, viņas būvējas tā kā tāda piramīda. Viena uz otras. Vispirms viena, tad nākamā. Šajā brīdī jums tās mazliet ieskicēšu, un vēlāk par tām parunāsim jau detalizētāk. Tā pirmā komponente, kā Deivids Ričovs saka, ir uzmanība. Uzmanība. Tu esi pamanīts. Es esmu tevi pamanījis. Un tas ir skaidrs, lai attiecības varētu sākties. Otrs cilvēks vispirms ir jāierauga, viņš vispirms ir jāpamana. Viņam ir jāpievērš uzmanība. Un jūs zinat, efektīvākais veids, kā demonstrēt, ka mums nav attiecību, ir kāds? Neredzēt. Izlikties neredzam šo cilvēku. Viņš nāk tev pretī stiep roku, tu viņu neredzi. Ja? Tātad uzmanība, uzmanības pievēršana ir pamatkomponente, lai attiecības varētu vispār būt. Un bez šīs komponentes vispār nekas nevar notikt. Es jau sacīju, es it kā varbūt stāstīšu pašsaprotams lietas, bet tās kļūst aizvien intensīvāks un aizvien mazāk pašsaprotams. Ja? Tātad uzmanība ir pirmā komponente, bez kuras nekādi nevar iztikt. Tā, ka mēs pievēršamies otram cilvēkam. Mēs viņu pamanījām. Otra komponente, varētu teikt, kas balstās uz tās pirmās, ir pieņemšana. Mēs pieņemam to cilvēku, kuru esam pamanījuši, kuram pievērsuši uzmanību. Mēs viņu pieņemam. Jo redziet, mēs jau pamanam cilvēkus sev apkārt, vai ne? Īpaši tie no jums, kas esat atbraukuši ar 10. Tramvaju, jūs zinat, ka pēdējā laikā ir grūti nepamanīt cilvēkus. Jo vienkārši divu vagonu vietā tagad brauc viens vagons. Un tad, kad tu iekāp vienā vagonā, nu tad tur ir vienkārši divreiz vairāk cilvēku nekā agrāk. Tev ir grūti nepamanīt šos cilvēkus. Un tur ir ļoti dažādi cilvēki, vai ne? Ļoti dažādi cilvēki. Bet tādos normālos apstākļos, ka mēs ejam pa ielu vai braucam sabiedriskā transportā, mēs, protams, pamanam citus cilvēkus, bet mēs neiedziļinamies tajos cilvēkos. Viņi mums ir tikai kā tādas statiskas vienības.
Ne? Viņi ir tādi, nu, mazliet virtuāli, teiksim. Viņi ir tādi statistiski, statistiskas vienības. Mēs taču tā neejam klāt uzreiz katram un nesakam, labdien, man sauc Kaspars un skatamies viņam dziļi acīs un kā jums klājas šodien. Ne, mēs iekāpjam tramvajā un mēs apzināmies šo cilvēku klātbūtni, bet mēs tā kā ļoti neitrāli viņus uztveram. Bet redziet, tiklīdz kā mēs kādam pievēršamies, tiklīdz kā mēs to savu uzmanību, to pirmā līmeņa pakāpienu izdaram, kā mēs pievēršam uzmanību otram, tā notiek mūsos automātiska reakcija. Vai nu tas otrs mums tā kā patīk vai nepatīk? Nu, tas notiek dabiski, tas notiek instinktīvi, tas notiek automātiski, kāds tev pabaksta, cik pulkstens, kāds tev atcerties pavisam vecos laikos, kad bija vēl ar taloniņiem jābrauc, ja kāds palūdz, izspiediet man lūdzu to taloniņu, ja kāds tev vēl kaut ko uzrunā, kāds tev paprasa sīknaudu pēkšņi, ja uz ielas vai kā citādi, momentā mūsos ir reakcija. Vai nu pieņemam šo cilvēku, vai nu patīk viņš, vai ir simpātisks, vai nu nepieņemam šo cilvēku, nav simpātisks. Neizraisa kaut kā patikšanu mūsos. Ja? Un to jūt. Mēs to zinām. To momentā jūt. Šo mūsu automātisko reakciju jūt. Attiecībām, mīlestības pilnām attiecībām, bez tā, ka mēs otru cilvēku pieņemam, nav iespējams iztikt. Ja mēs gribam veidot mīlestības pilnas attiecības, mums ir jāpaman otrs cilvēks un jāpieņem viņš. Jāpieņem. Ja attiecībām, nu, ja tās nav tikai padodiet taloniņu vai cik pulkstens vai kaut kādas tādas, tādas sīkumi, bet ja attiecībām ir tālāks turpinājums, nu, mēs esam pirmo reizi darbā, un tur ir kaut kāda darba kolēģi, un ir kāds tuvāks darba kolēģis, ar kuru esam sākuši runāt, un saprotam, būs jāpavada tur ilgāks laiks vienā kabinetā, vai vēl kaut kāda tāda specifika. Mēs saprotam, šīm attiecībām būs turpinājums. Un šīs attiecības dažādi iemesli dēļ mums kļūst aizvien svarīgāk. Proti, tas otrs cilvēks kļūst mums aizvien nozīmīgāks mūsu dzīvē. Tad, lūk, mēs vēlamies piedzīvot nākamo pakāpi tad. Un proti, ka mēs tiekam novērtēti. Ne tikai viņš man ir pamanījis, ne tikai viņš man ir pieņēmis, viņam nav pretenziju pret manu klātbūtni un manu eksistenci, bet es esmu novērtēts. Novērtēts pozitīvi. Jo, ja cilvēks mani novērtē, tas apliecina manu vērtīgumu. Es esmu vērtīgs tātad, ja jau esmu pozitīvi novērtēts. Un redziet, tas ir kaut kas ļoti fundamentāli būtisks priekš cilvēka esības. Cilvēkam ir neiespējami dzīvot. Ja viņš neizjūt savu vērtīgumu. Ir neiespējami dzīvot, ja cilvēks neizjūt savu vērtīgumu. Un liek piebilst, un to mēs varbūt zinām paši no savas pieredzes un esam vērojuši pie citiem cilvēkiem, jo zemāka ir mūsu pašvērtība, jo zemāka ir mūsu izjūta par savu vērtīgumu, jo izmisīgāk ir cilvēku centieni to dabūt, to celt. Un dažkārt tas tiek darīts ar jebkuriem iespējamiem līdzekļiem. Bet vērtīguma izjūtai un apziņai ir jābūt. Bez tās nav iespējams. Ja tādas pieredzes nav, ka es esmu vērtīgs,
cilvēks piedzīvo depresiju, cilvēks izjūt jēgas trūkumu dzīvē, cilvēks beigās vienkārši iznīkst vai izdara pašnāvību vai kā citādi viņa dzīve degradējas vienkārši līdz tam, ka viņš fiziski aiziet bojā. Tātad novērtēšana ir ļoti nozīmīga komponente mīlestības pilnās attiecībās. Šī iekšējā vērtīguma izjūta, kuru mēs pēkšņi sajūtam sevī, ka tas otrs man ir novērtējis. Šī iekšējā vērtīguma izjūta laikam sasniedz savu kulmināciju tad, kad mēs piepeši apzināmies, ka tas otrs man ir pieķēries, ka viņš man ir emocionāli pieķēries. Respektīvi, viņš ir vērsts uz mani. Viņš vēlas būt ar mani kopā. Viņš man ir pieķēries. Es to sajūtu. Pieķeršanās ir ceturtais līmenis vai ceturtā komponente vai ceturtais šis bloks mīlestības attiecību veidošanā. Man ir jāsajūt, ka tas otrs cilvēks, kurš ir kļuvis man nozīmīgs, ka viņš man ir emocionāli pieķēries, piesaistījies. Es esmu viņam vērtīgs, es esmu viņam svarīgs. Viņš grib būt kopā ar mani. Viņš ir vērsts uz mani. Un visbeidzot, mīlestības pieredze ir pabeigta un pilnīga vien tad, ja otrs mani ir pieņēmis absolūti līdz galam. Proti, ļaujot man būt tādam, kāds es esmu. Un tas pēdējais ķieģelītis vai pēdējais bloks tātad ir ļaušana otram būt. Ļaušana vienkārši ļaušana otram būt tādam, kāds viņš ir. Jo, ja es saņemu šo signālu, ka man ļauj būt tādam, kāds es esmu, tas nozīmē, es drīkstu eksistēt. Es, kāds esmu, es drīkstu eksistēt. Mana eksistence ir attaisnota. Jo es esmu pamanīts, es esmu pieņemts, es esmu novērtēts, es esmu nepieciešams kādam. Tieši tāds, kāds es esmu. Šobrīd esmu. Lūk, šīs piecas mīlestības komponentes. Piecas patiesas mīlestības sastāvdaļas, bez kuru piedzīvošanas nav iespējama kvalitatīva dzīve, un tieši šāda mīlestības pieredze mūs padara par pieaugušiem cilvēkiem. Davids Ričo, viņam ir kāda grāmata angļu valodā ar nosaukumu Kā būt pieaugušam attiecībās, How to be an adult in relationships. Viņš saka, ka šīs komponentes ir cilvēka identitāte veidojošie bloki. Tas ir kā mēs topam par cilvēku. Izņemot kaut ko ārā, mēs esam deformēti. Uzmanība, pieņemšana, novērtēšana, pieķeršanās, ļaušana būt otram tāds, kāds viņš ir. Un tieši šādai mīlestībai, šāda satura, šādu komponenšu mīlestībai būtu jābūt gan bērnu vecāku starpā, gan mīļoto cilvēku starpā, gan draugu starpā, gan vispār cilvēcīgās attiecībās. Tas ir, ko nozīmē mīlestība, šīs piecas komponentes. Lai kādā valodā mēs runātu, lai ar kādām grupām mēs komunicētu, ja mīlestība, tad tās ir šīs piecas
komponentes. Ir problēma. Un tāpēc jau mēs šovakar esam šeit. Problēma ir tā, ka mēs nevienmēr saņemam šīs komponentes. Un nevienmēr spējam dot šīs komponentes. Lielāko ties mūsu attiecībās, kādas no šīm komponentēm pietrūkst. Mēs varbūt otru cilvēku esam pamanījuši. Jā, nu tur mums darbā tur staigā kaut kāds tur viens tāds. Neviens ar viņu vispār nesarunājas. Ja? Mēs varbūt esam viņu pamanījuši, bet ar nepatiku noraidījuši. Kā šis cilvēks jutīsies? Vienkārši slikti, skaidrs. Varbūt tā jūtamies arī mēs. Jā, kādi cilvēki mūs pamana, bet mēs nebūt neesam pieņemti no šo cilvēku puses. Vai tie būtu radinieki, vai tas būtu kāds cilvēks, ar kuru es gribētu draudzēties, vai tie būtu darba kolēģi, vai vienalga. Varbūt mēs esam pamanījuši otru, esam viņu pieņēmuši, nu, galu galā kolēģis un galu galā, nu, tur brālēns kaut kāds, tur otrās pakāpes māsīcas, tur kaut kāds tur radinieks. Mēs esam pieņēmuši viņu kā daļu no savas ģimenes, jā. Bet neesam viņu novērtējuši. Neesam iedziļinājušies šajā cilvēkā. Neesam pamanījuši to vērtīgo viņā. Neesam šo viņa vērtīgumu atspoguļojuši viņam atpakaļ. Varbūt pamanam, varbūt pieņemam, varbūt pat novērtējam, bet nepieķeramies, neizveidojam paliekošu saikni. Nu, tās attiecības ir tādas garām ejošas. Nu, patiesībā tas cilvēks varētu būt, varētu nebūt, nu, manā dzīvē no tā tur īpaši nekas daudz nemainīsies. Un viņš to var just kādā brīdī, viņš to var nojaust kādā brīdī. Un ja viņam tās attiecības ar mani ir svarīgas, tad viņš šo iztrūkumu jūtot, viņš saprot, neesmu mīlēts. Un tāpat varam justies arī mēs. Kāds cilvēks, mums svarīgs cilvēks, mūs ir pamanījis, jā, mūs ir pieņēmis un pat ir novērtējis, bet mēs jūtam, tur nav šīs emocionālās saites. Tur ir kaut kāda distance, tur ir kaut kāda stikla siena. Tur runā, viss ir skaisti, viss ir jauki, bet ir stikla siena. Un tu saproti, nu nav. Tur attiecību līdz galam nav. Bet trakākais laikam ir tad, kad mēs pamanam, kad mēs pieņemam, kad mēs novērtējam, kad mēs pieķeramies, bet beigās gribam padarīt viņu par pilnīgi citādāku cilvēku. Un tad laikam ir vislielākās traģēdijas. Ja? Jo tad ir notikuši visi iespējamie etapi, un pēkšņi pēdējā etapā, kur vajadzētu ļaut cilvēkam būt tādam, kāds viņš ir, nu tur mēs vienkārši sākam piegriezt skrūvis. Ja? Un tad ir vislielākās traģēdijas, jo tur jau tā pieķeršanās jau ir notikusi. Tur jau tā emocionālā piesaiste ir notikusi. Un tajā pēdējā fināla fāzē, kad nu tulīt būs patiešām patiesas mīlestības attiecības, nu tur vienkārši to pēdējo mēs, es viņu padarīšu par normālu cilvēku. Ja? Es zinu, kādam viņam ir jābūt. Ja? Un tas ir mūsu dzīves uzdevums, tā kļūst par mūsu misiju.
Tātad, diemžēl realitātē ir tā, ka kādas no šīm komponentēm mūsu attiecībās iztrūkst. Dažkārt varbūt ir tā, ka it kā visas komponentes ir klātesošas, bet tādā ļoti blāvā, ļoti nedrošā un varbūt ļoti īslaicīgā izpildījumā. Te brīžiem pieņemam, te brīžiem nē, te brīžiem novērtējam, te brīžiem nē, te brīžiem akceptējam, te nē, te... Nu tā, ka tu visu laiku jūti, tā ka tu staigā pa plānu ledu. Ja, ka tās attiecības ir, viņas it kā ir, tur visas komponentes ir, bet ir tik fragmentāras, ka tev ir sajūta sāk brakšķēt zem tevis ledus un tev ir jālec no viena ledus gabala uz otru, lai tu vispār varētu te uzturēties. Un arī tad šīs attiecības ir ļoti grūtas un praktiski neiespējas. Un redziet, ir jau skaidrs, ka tie paši pamati, no kurienes mums šāda veida mīlestība būtu bijusi jāsaņem, ir kur? Skaidrs, tie ir mūsu vecāki, jo tie ir pirmie dzīvie cilvēki, ar kuriem mēs nonākam saskarsmē un attiecībās. Tie ir mūsu vecāki. Nu, Realitāte ir tāda, kāda tā ir. Ne tikai Dēvids Ričo, bet es domāju arī mēs ļoti labi saprotam vienā brīdī, ka pat šķietam visperfektākie vecāki savos centienos nav spējīgi līdz galam mūsu vajadzības pēc tik pilnīgas mīlestības piepildīt. Lai cik perfekti būtu vecāki, Dēvids Ričo ir pārliecināts, ka tas, pēc būtības līdz galam nav iespējams, ka vecāki spēj piepildīt savu bērnu vajadzību pēc tik pilnīgas mīlestības. Kāpēc nav iespējams? Ļoti vienkārši, tāpēc, ka esība, kurā mēs atrodamies, pasauli, kurā mēs atrodamies, ir pārāk apjomīga un pārāk sarežģīta, pārāk mainīga un pārāk nekontrolējama. Tur visu laiku kaut kas var notikties, kas neļauj, lai kā mēs gribētu, lai kā mēs censtos, tur visu laiku ir kaut kas, kaut kādi šķēršļi, kaut kādi notikumi, kaut kādi pēkšņi pagriezieni, kaut kādas lietas savgriežās un sametās tā, ka mēs nespējam realizēt un piepildīt mūsu bērnu vajadzības. Pat, ja mēs tagad noklausīsimies šī vakara priekšlasījumu un varbūt nākamā reizē vēl sanāksim, pat, ja mēs zināsim visu, kā tam jābūt, un mēs sev apņemsimies, no šodienas mēs būsim vislabākie vecāki, vislabākie mīlētāji, vislabākie draugi, vislabākie sazina kas kolēģi, un kādas bija tās komponentes, pierakstījām sev uz plaukstas un katru dienu skatāmies un lasam, nespēsim nokontrolēt visu vienmēr līdz galam. Ar to vienkārši ir jārēķinās. Un tāpēc Dēvids Ričo ir pārliecināts, ka, citējot no viņa grāmatas, kā būt pieaugušam attiecībās, ir nepieciešami un veselīgi vajadzību piepildījumu saņemt arī no citiem avotiem, dzīves laikā. Nav tā, ka no vecākiem lūkšo nesaņēmuši, nu mēs tādu atlikušo mūžu vienkārši tagad vainojam savus vecākus un visu tad uz viņiem. Kaut kas nepatīk pie manis, vai manas mātes telefona numurs, ja? Viss pretenzijas viņai, ja? Nē. Mums ir jāapzinās, ja neesam saņēmuši no vecākiem kaut ko, Bet viņš saka, mums ir visas tiesības, un ne tikai tiesības, tas ir mūsu uzdevums. Kad mēs esam sapratuši, kas mums ir vajadzīgs, to mēģināt iegūt arī no citiem avotiem. Kaut vai visas dzīves garumā. Ir ok, ir normāli, labi un veselīgi.
Un cits starpā, draugi, mēs arī to darām. Pat bez tā, ka Deivids Ričo mums to iesaka. Ja? Pat bez tā, ka jūs to izdzirdējāt vakar sarunās par teoloģiju. Mēs to instinktīvi darām. Reiz nesaņēmuši to, kas mums ir bijis jāsaņem, mēs mēģinam to saskrāpēt, sakolekcionēt, kaut kur dabūt riņķi apkārt no dažādiem cilvēkiem. Un cita starpā mēs to mēģinam īstenot ar tāda psiholoģiska mehānismu palīdzību, ko Deivids Ričo dēvē par pārnesi. Pārnese. Un par to viņš ļoti izsmeļoši un daudz raksta latviski izdotā grāmatā ar nosaukumu, kad pagātne ir tagadne. Mēs neiztirzāsim šo tēmu šovakar, es mazliet to ieskicēšu, ja jums ir interesi, ļoti interesanta grāmata, iesaku, kad pagātne ir tagadne. Deivids Ričo. Un proti viņš saka, mums katram ir tur kaut kur dzīves sākumā kāds izdzīvots notikums bez atrisinājuma. Kāda izdzīvota situācija bez vajadzīgā piepildījuma. Nēsam tur kaut ko saņēmuši. Nu, nēsam. Nu, tur tas arī ir tur kaut kur mūsu dzīves sākumā. Ko mēs daram? To notikumu, to situāciju, to vajadzību mēs paņemam līdzi savai turpmākai dzīvei. Kā stāstu, kā scenāriju. Jūs zinat, lai uzņemt filmu, vajadzīgs ir scenārijs. Aktieri tādi, lomas tādas, personāži tādi, darbība tāda. Mums katram ir savs. Scenārijs vienmēr par rokai, vienmēr līdzi, visur, kur mēs ejam cilvēkos, visur, kur mēs komunicējam ar cilvēkiem, mums vienmēr ir līdzi mūsu eksemplārs, mūsu scenārijs, tam nenotikušajam stāstam, tai nepiepildītai vajadzībai. Un ziniet, ko mēs daram? Mēs sastopam cilvēku, mēs izvelkam scenāriju. Un mēs skatāmies, tā, kuru lomu es varētu viņam iedot? Ā, viņš izskatās varētu derēt šai lomai. Un mēs konsekventi mēģinam cilvēkiem piešķirt lomu saskaņā ar mūsu scenāriju. Un jo nozīmīgāks ir mums cilvēks, jo centrālāka loma viņam tiek piešķirta. Mēs šo scenāriju, piedodiet, kurbulējam visu laiku, visu dzīvi. Mēs izspēlējam vienu un to pašu scenāriju. Ar kādu mērķi? Mērķis ir varbūt pat divējāds. No vienas puses tā ir drošāk. Nu, mēs vienkārši pārliecinamies, ka dzīve ir tāda, kādu mēs viņu reiz iepazinām. Jo drošā vidē dzīvot ir drošāk vienkārši. Un ja man ir mans scenārijs, un es viņu pazīstu, un es viņu varu izspēlēt, nu, pasauli ir puslīdz droša un prognozējama. Ir skaidrs, viņš rīkosies tā, šajā situācijā viņa darīs šito, es darīšu tā. Viss ir skaidrs, viss ir savās vietās. Un vienlaikus tur vienmēr ir cerība. Šo scenāriju izspēlējot, a ja nu šoreiz es dabūšu to, ko man vajag. A, ja nu šoreiz man paveiksies. Un šī iekšējā cerība ir tā, kas liek nemitīgi šo scenāriju izspēlēt. Šī klusā iekšējā cerība, ka varbūt šoreiz ar šo cilvēku šajā situācijā
es dabūšu to, ko man vajag. Tātad mēs ejam cauri dzīvei ar šo scenāriju rokās, visu laiku tajā ieskatoties un izvērtējot lomu kandidātus. Un par to, ka tas tā attiecībās ir noticis, var liecināt spēcīga emocionāla reakcija, sastopot iepriekš varbūt nepazīstams cilvēkus. Jūs sastopat kādu nezināmu cilvēku, un pēkšņi jūsos ir izteikta emocionāla reakcija. Ļoti simpātisks cilvēks. Nu, ļoti. Nu, tas nozīmē, ka viņš ir pretendents uz lomu. Pilnīgi noteikti. Viņš ideāli atbilst tam, lai nospēlētu jūsu scenārijā lomu. Vai arī izteikti nepatīk šis cilvēks. Nu, arī tad viņš ir visperfektākais kandidāts uz vajadzīgo lomu. Un ko mēs mēģinām darīt? Mēs mēģinām viņam šo lomu pārdot. Mēs mēģinām viņam viņu iebarot. Mēs mēģinām viņu tajā lomā ieaicināt. Un ja viņš atsaucās, ja viņš piekrīt, no vienas puses, nu nav lielākas laimes, jo viss notiek kā rakstīts. Ja? Viss notiek tā kā scenārijā. Cik tas tomēr ir jauki, ka ir kaut kādas, nu, ir kaut kāda skaidrība šajā pasaulē. Ja? Un tad izrāde var sākties. Un sāks izrāde. Sāks luga. Sāks stāsts. Un stāsts tiek izspēlēts. Viņš tiek izspēlēts no sākuma līdz beigām. Un kas ir beigās? Beigās ir tās vajadzības nedabūšana, atcerieties. Jo tas stāsts jau bija tāds, ka tā vajadzība netika piepildīta. Tas stāsts vienmēr beidzas ar nedabūšanu. Tam stāstam scenārijā vienmēr ir bēdīgas beigas. Un tad, kad visi aktieri, ieskaitot mani, ir beidzot nospēlējuši savas lomas, atstrādājuši vaigas viedros līdz loģiskajam scenārija noslēgumam, nu tad ir tā. Atkarīgs no pacietības, no veselā saprāta un spējas redzēt. Jo lielākā daļa cilvēku izārdījušies, izspēlējušies, vaigas viedros izmocījušies, izspēlējuši visu līdz galam, nu, vairs nav spēka. Viss, paldies, bija lieliski izrāde, ejam katru savu pusi. Nu, ko? Kas notiek tālāk? Sāks viss no jauna. Scenārijs rokā meklējam kandidātus. O, ļoti simpātisks cilvēks. Ja? Kā būt ar nelielu izrādi? Ja? Un sākās viss no jauna. Un tā dažkārt vairākas reizes dzīves laikā. Un redziet, lai tas tā nenotiktu, vienā brīdī ir jāsaprot, ka tas, ko es saucu par savu dzīvi, lielākoties ir šis nabaga scenārijs. Un ka dzīve ir kaut kas vairāk nekā šis nabaga scenārijs. Un ka dzīvē ir arī citi scenāriji iespējami. Un es pats varu sākt rakstīt scenāriju. Es esmu ne tikai režisors, kurš interpretē jau uzrakstītu scenāriju, bet es varu pats sākt rakstīt scenāriju. Un nonākuši līdz šī traģiskā scenārija skumjiem noslēgumam, mēs varam konstatēt, nu, bet klausies, nu, bet kāpēc šādām beigām ir jābūt? Mēs taču varētu uzrakstīt arī citu noslēgumu. Un tad mēs sākam eksperimentēt. Un mēs sākam uz vietas, uz dullo, mēs vienkārši metamies iekšā nezināmajā, un mēs sākam rakstīt citādāku scenāriju.
ļoti bailīgs pasākums, bet vienlaikus ļoti interesants, jo tagad tu nezini, ar ko beigsies. Tagad tu nezini, kā lietas pavērsīsies. Liek piebilst, ka lielākajai daļai cilvēku šis viss notiek absolūti neapzināti. Absolūti nefilmējot to, kas notiek. Un viss mūžs patiesībā dažkārt tiek veltīts šīs vienas izrādes neskaitāmiem atkārtojumiem, dažādās kombinācijās, dažādās situācijās ar dažādiem cilvēkiem. Bet par to vairāk manis minētajā grāmatā. Tas bija tikai tāds īsts ieskats, tāds ekskurss neliels, ja? Bet manuprāt diezgan būtisks. Bet redziet tā vai citādi, kaut kur, kaut kad, sākumā, mēs nedabūjām to, piepildīto, patieso, īsto mīlestību ar visām piecām komponentēm. Un vienā brīdī tā godīgi uz sevi raugoties, mēs piepeši secinam, mana iekšējā būtība, mana iekšējā personība, mana iekšējā dvēsele kaut kādā mērā ir deformēta. Un varbūt pat neattīstīta. Un tāda neizaugusi līdz galam. Deformēta, neattīstīta. Un tādos gadījumos garīgajā praksē tiek runāts par cilvēka būtības egoistisko izpausmi. To, ko mēdz dēvēt par cilvēka ego. Nevis tas veselīgais es, mūsu personības iekšējais kodols, ar savu pozitīvo saturu un savu pozitīvo vērtību, bet drīzāk tas iluzorais, ap to neizveidojušos es, apkārt apaugušais, iluzorais, deformētais, destruktīvais ego, cenšas noteikt mūsu dienas kārtību. Un ja tā līdzšinējā mīlestības pieredze ir bijusi deformēta, vai tās nav bijis vispār? Visticamāk, tās vietā mēs esam nodrošinājušies ar cita veida komponentēm, ar cita veida pārliecībām, ar cita veida vērtībām un izdzīvošanas instrumentiem. Un Deivids Ričo saka, ka šīm piecām mīlestības komponentēm tad pretēji ir mūsu ego, nu tādi domāšanas un funkcionēšanas modeļi. Uzmanības vietā, pievēršanās citiem cilvēkiem vietā, dominē citu cilvēku. Ignorēšana, atteikšanās ieklausīties, bailes no realitātes. Es netaisos jūsos klausīties vispār. Muļķības, ko jūs sakāt. Tas vispār neko nesaprot, tie neko nejēdz, un vispār es zinu, kā ir pareizi. Turpin dzīvot savās ilūzijās, bet uzskatu, ka zinu visu, kā ir pareizi. Nemaz negribu dzirdēt neko. Ignorēju, neieklausos, nedzirdu. Patiesībā baidos pavērt realitātes priekškaru. Citu cilvēku pieņemšana tiek aizstāta ar centieniem visu, tajā skaitā otru cilvēku, pakārtot savām vēlmēm. Respektīvi, es nevis pieņemu otru cilvēku, bet es viņu pakārtoju sev. Un kamēr es viņu varu pakārtot sev, kamēr viņš man ir pakārtojams, manām vēlmēm un ambīcijām, tikmēr es viņu pieņemu, jā. Citi man ir pieņemami tikai tik tālu, cik viņi pakārtojami manām vēlmēm un ambīcijām. Tas ir ego, tas ir egoisms.
tā vietā, lai novērtētu citus cilvēkus. Iedziļinātos citu cilvēku būtībā, atrastu viņos kaut ko vērtīgu, labu un to novērtētu, mēs kritizējam citus cilvēkus. Mēs nemitīgi viņus kritizējam. Nevis novērtējam, bet kritizējam. Iznīcinam tādā veidā viņu vērtību. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mūsu paši jau vērtība ir ļoti, ļoti zema. Pieķeršanās vietā. Nu, tā vietā, lai emocionāli piesaistītos otram cilvēkam. Lai būtu atvērti pret cilvēkiem. Lai emocionāli pieķertos citiem cilvēkiem. Mēs rīkojamies egoistiski un viņus ļaunprātīgi izmantojam. Mēs varbūt ļaujam viņiem pieķerties mums, bet mēs jau to nedaram. Mēs viņus ļaunprātīgi izmantojam. Paši mēs neuzdrošināmies emocionāli piesaistīties citiem. Un visbeidzot, mēs neļaujam citiem būt tādiem, kādi viņi ir. Mums gribas viņus kontrolēt, mums gribas ar viņiem manipulēt, mums gribas uzstādīt viņiem prasības, mums vienkārši gribas, lai viņi ir citādāki. Tas ir ego, tas ir egoisms. Ko tagad darīt ar visu šito? Diagnoze ir uzstādīta. Vaļā ir atgriezts. Ko tagad darīt? Vai ir kāds veids, kā pretoties šiem ego domāšanas modeļiem? Vai ir iespējams kaut jau kādā veidā palielināt savu spēju sniegt līdz cilvēkiem patiesu mīlestību? Un ievērojiet šo jautājumu. Vai ir iespējams palielināt savu spēju sniegt līdz cilvēkiem patiesu mīlestību? Nevis, vai ir iespējams no viņiem dabūt patiesu mīlestību? Tad tas nozīmē, ka es jums piedāvāšu manipulatīvas un kontrolējošas metodes. Ja? Un tas ir pēc būtības pretrunā tam, ko mēs nu pat runājām. Labākais, ko mēs varam, ir mēģināt par sevi aizdomāties. Vai es kaut ko varu sevī palielināt savu spēju citiem sniegt mīlestību? Atbilde ir jā. Īsā atbilde – jā, tas ir iespējams. Bet pavisam noteikti to nav iespējams izstāstīt atlikušajās 15 minūtēs, kas mums ir palikušas. Tāpēc man ir aizdomas, ka mums tomēr būs priekšā vēl viens vakars. Piedodiet par to. Tas nebija apzināti, tas nebija speciāli. Tas tā dabiski iznāca. Vienu gan, nu lai nav tā, ka vienkārši atgriez un palaid mājās, ja? Uzstādīja diagnozi, ziniet, diagnozi ir letāli, nu vienkārši ejiet ar mieru. Ja? Nu lai nav gluži tā, es gribētu tomēr, to pirmo soli ieskicēt, to pirmo soli, ko varētu sākt darīt, un tad, starp citu, jums būs laiks divas nedēļas, to sākt papraktizēt. Un tad, pēc divām nedēļām, 25. Atnākot, teikt, nē, nu muļķības, trīs nedēļas, ja? Nu tad vēl jau vairāk, trīs nedēļas, ja? Tiešām trīs, nu varbūt. Tas pirmais, ko var darīt lietas labā, varbūt atkal daudziem liksies absolūti pašsaprotam. Vispirms pamanīt, ieraudzīt,
formulēt priekš sevis problēmu, pašu problēmu. Tas nav pašsaprotami. Tas nav pašsaprotami. Jo, redziet, cilvēka sākotnējā pozīcija attiecībā uz savu garīgo izaugsmu un briedumu, tēlaini runājot, ir aklums, kurlums un paralīze. Tā ir mūsu sākotnējā izejas pozīcija. Mēs esam akli, kurli un paralizēti. Mēs neapzināmies problēmu. Mēs neapzināmies nepieciešamību kaut ko mainīt. Mācītāji, par ko jūs runājat? Man ir tik brīnišķīga ģimene. Mums ir tik sirsnīgas attiecības. Nē, nu labi, tur es ar tiem cilvēkiem nerunāju jau 5 gadus, darbā mani neieredz, tur man neaicina, bet visādi citādi es esmu tik līdzsvarots cilvēks. Ja? Par kādu problēmu jūs runājat? Draugi, tas nav pašsaprotami nosaukt, spēt nosaukt problēmu vārdā. Un līdz ar to ilgstoši, gadiem ilgi šajā ziņā, izaugsmes un brieduma ziņā, nekas netiek darīts. Mēs neko nedaram. Jo mēs vienkārši neredzam problēmu. Mēs redzam problēmu pie tiem cilvēkiem. Mēs zinām, ko vajadzētu šiem cilvēkiem darīt. Mums ir labi padomi lūk tiem cilvēkiem. Savu problēmu mēs neredzam. Diemžēl. Un tikai tad, kad mūsu līdzinējā dzīvesveida sekas kļūst aizvien nepatīkamākas un realitāte vairs nepadodas mūsu manipulācijām un apslēpšanai, kad tā āža kāja jau lien ārā, kad tas īlens caur to maisu jau ir izdūries, tikai tad mēs sākam kaut ko pamanīt. Un tad mēs sākam aizdomāties, ka ne, nu var jau būt, ka tomēr nu nav viss līdz galam kārtībā. Nu tā aknu ciroze laikam tomēr ir no tās pārlieku lielās dzeršanas. Ja? Nu tie bērni kaut kā tādi nedroši ir izauguši, tāpēc ka laikam tomēr pārāk daudz esmu viņus sitis. Ja? Nu kaut kā tur tas kaut kā ir noticis, nu laikam tur es esmu bijis klāt. Ja? Tikai tad, kad tās sekas jau ir tik acīm redzamas un nepanesamas, mēs sākam kaut ko pamanīt, esam spiesti atzīt, ka nu, kaut kas tomēr nav kārtībā. Un redziet, draugi, kad šīs pirmās aizdomas, tikai vēl pirmās aizdomas un pirmā saskarsme ar realitāti ir notikusi mūsos, cilvēkam ir divas iespējas momentā. Divas iespējas. Viena ir ātri kaut ko darīt, lai atkal vairs neredzētu, nedzirdētu un aizmirstos. Ātri kaut kas ir jādara, lai atkal neredzētu, nedzirdētu un aizmirstos. Un tādā veidā turpinātu sevi joprojām mānīt. Ja tā deformētība mūsos, tā destruktivitāte izpaužās tajā, ka esam atkarīgi, piemēram, no kaut kā. Nu, alkohols, azartspēles, vēl kaut kas. Vēl atkarība ir ļoti daudz, kā jūs zinat. Bet ja atkarība ir viena no mūsu pamatproblēmām, tad ko dara cilvēks, kurš ir sācis to pamanīt pie sevis? Viņš vienkārši palielina devu. Tā ir automātiskā, instinktīvā izvēle bieži vien, viņš vienkārši palielina devu. Sāk vairāk dzert, sāk vairāk lietot, sāk vairāk praktizēt, intensīvāk to darīt, vienkārši jāpalielina deva. Jo tas
palīdz aizmirsties. Cilvēki, kuri nav atkarīgi šādā veidā gluži no kaut kādām vielām vai kaut kādām nodarbēm tādām, citi, piemēram, metas mainīt seksuālos partnerus. Ja? Tu jūti, kā tevi aug nemieris, tu sāc redzēt savas dzīves nožēlumu un realitāti, ko tu dari, tu vienkārši maini seksuālos partnerus, tu mēģini apslāpēt sevī augošo nemieru caur šāda veida baudām. Citi metas iekšā jaunās attiecībās. Vecās ir pa galam, mani neviens nemīl. Nu, ja atceriesimies, scenārijs izspēlēts līdz galam droši vien uzvarošajām beigām, vai ne? Metamies iekšā jaunās attiecībās. Citi pamanās iejūkties darbos. Nu tā riktīgi, ja? Tā, ka sāku strādāt vēl vienā darbā, vēl kaut kur piehaltūrēt, nu tā, ka vienkārši attelpas nav, doma nav nekādu, tas palīdz. Ja? Jo vienkārši esmu sācis just kaut ko vairāk. Tas momentā ir jāapslāpē. Tā ir viena iespēja, kuru daudzi cilvēki izmanto. Darīt visu, lai atkal neredzētu, nedzirdētu. Un aizmirstos. Vai arī, un tā ir otra alternatīva, sāpīgāk, bet tomēr, lēnām un pamazām sākt aizvien vairāk izzināt līdz šim slēptos realitātes aspektus attiecībā uz sevi un savu dzīvi. Fiziskajās, emocionālajās un garīgajās izpausmēs. Kāda tad ir mana dzīve? Kāds tad es esmu īsti? Kas notiek ar manu fizisko ķermeni? Kas notiek ar manu emocionālo stāvokli? Kāda ir mana garīgā dzīve? Sākt to aizvien vairāk izzināt. Un redziet, te mēs varētu noformulēt beidzot to pirmo, aiz kā varam aizķerties. Tas, ko es nu pat aprakstu, ir, ko mēdz dēvēt literatūrā un garīguma praksē, vērīgums. Jā, uzmanības praktizēšana. Tu vēro, tu ieklausies, tu pamani. Tam ir nepieciešams laiks nosacīti vienatnē. Nu, ja tu visu laiku esi burzmā, ar citiem cilvēkiem ir grūti sevi vērot, pamanīt kaut ko. Ja tev visu laiku ir kaut kādi impulsi, vērīgumu ir pagrūti praktizēt. Tāpēc nu, nosacīti laiks vienatnē tomēr ir vajadzīgs. Ok, tu vari būt arī kopā ar kādu citu vēl, bet ne pūļa vidū, ne kompānijās un ballītēs un vēl kaut kur. Nosacīti tomēr laiks vienatnē, tam ir jāatvēl. Un laiks nosacītā klusumā arī dzen. Vai tā būtu mums jau daudziem ierastā klusuma meditācija, vai tikpat labi tā var būt pastaiga. Tagad tas ir tas, ko iesaka. Sabiedriskais transports kļūst divreiz dārgāks. Esot vairāk jāsteigā. Pastaiga. Nu tā vietā, lai, nezinu, tur 15 minūšu laikā pārbraukt pāri Daugavai no šejienes uz otru krastu, nu varbūt var atvēlēt un pusstundas 40 minūšu laikā pāriet kājām. Varbūt, lai stunda aiziet, bet tas būs tas laiks vienatnē, un tas būs tas laiks, ka tu varēsi kaut ko pārdomāt. Nu, ja vien nenāks pretī kāds, kas negribēs attiecības nodibināt, ja? Paprasot cik naudu vai cik pulkstens vai tam līdzīgi, ja? Bet pats galvenais ir tas, ka tas ir laiks, kas primāri
ir atvēlēts sev. Sevis, bet, protams, arī līdz cilvēku un pasaules vērošanai. Vērošanai. Deivids Ričo manis piesauktajā grāmatā, kad pagātni ir tagad un raksta. Sāksim ar somatiski apzinātu attieksmi, kas nozīmē pievērst uzmanību sava ķermeņa izpausmēm. Grūti pat iedomāties, cik daudz mēs varam par sevi uzzināt, pavērojot savus kustības, gaitu, elpošanu, stāju. Un sākotnēji ar to pilnīgi pietiek. Sākotnēji lielākai daļai cilvēku tas ir milzīgs izrāviens. Turpinot citēt no šīs grāmatas, paliekot ar sevi un necenšoties neko mainīt, mēs rīkojamies saskaņā ar apzinātības principu. Varbūt tas šķiet paradoksāli, bet šāda šķietama pasivitāte agri vai vēli noved pie dabiska pavērsiena, kas ļauj mums spert nākamo soli. Uzticība šī brīža realitātei atver durvis uz drošu uzgaidāmo telpu, kur mēs varam nobriest vēlamajām pārmaiņām. Ja mēs esam uzticīgi šī brīža realitātei, ja mēs nebēgam no šī brīža realitātes, ja mēs izturam šī brīža realitāti, kā es šobrīd jūtos, kāpēc man sitas sirds tik ātri, kāpēc man svīst plaukstas, kāpēc man dūras sažņaudzas, plaukstas sažņaudzas dūrēs, kāpēc man Nezinu, ir uztraukums. Kas tas ir? Kāpēc es esmu nosarts? Kāpēc es šajā brīdī man gribas kliekt? Paliekot uzticīgiem šī brīža realitātei, ieejot tajā, ļaujoties tai, uzkavējoties tajā, nebēgot no tās, viņš saka mums paveras durvis uz vienu tālāku uzgaidāmo telpu. Vēl 5 minūtītes. Nu, jau ir pusdeviņi, bet vēl 5 minūtītes. Redziet, šis ir tas ļoti praktiskais, ļoti vienkāršais, patiesībā daudz mūsu vidū, mūsu vidē, mūsu kontekstā, mūsu draudzē, patiesībā ļoti daudz apspriestais. Mēs sākam ar to, ka vispār kaut ko domājam, pamanam, ieraugam, formulējam, nosaucam vārdā. Bet ne tikai vērojam, un tā varbūt ir tā otra lietiņa, ar kuru, nu tad, es šovakar arī beigšu, jo nākamā reizēm būs vēl. Ne tikai mēs vērojam, ieklausāmies, pamanām, bet mēs sākam domāt. Mēs sākam analizēt. Mēs mēģinam iedziļināties un saprast, kas tas ir, kāpēc tā notiek. Un tu sāc interesēties par tēmu, kas ir tā pārnese, par kuru viņš runāja, kas tā pa jocīgo grāmatu, kas tie pa mehānismiem, ko nozīmē šis, ko nozīmē tas, vai tas uz mani attiecās. Tu lasi, tu runā ar citiem, tu jautā, tu diskutē, tu izglītojies, tu izzini. Jā, es ļoti labi saprotu, ka tās visas šīs, nu pat aprakstītās, ir aktivitātes,
tajā smadzeņu daļā, kas atbild par racionālu argumentāciju, ko dēvē par neokorteksu. Bet arī tas ir vajadzīgs. Arī šī racionālā analizēšana, domāšana un argumentācija ir vajadzīga, lai nostiprinātu mūsos pārliecību, ka uzsāktais ceļš ir pareizs. Ka tas, ko esmu pamanījis, nav mani murgi. Ka tas, ko esmu sācis redzēt, nav tikai manas fantāzijas. Ka tas ceļš, kur man liekas, viņš tur varētu būt, ka to tā redz arī citi cilvēki. Un cilvēki par to diskutē, domā un skat par to ir tik daudz, kas jau izzināts. Un es jūtu uz pareizā ceļa. Tāpēc šis līdz domāšanas un analizēšanas process ir ļoti svarīgs, lai mēs ietu, turpinātu iet un pārliecinātu sevi, ka tas ceļš, kurā mēs ejam, ir pareizais ceļš. Tur ir vēl visa kā šeit manos pierakstos. Un proti par to, ka tas ir, protams, jauki vērot, un tas ir, protams, jauki analizēt un domāt. Bet būsim godīgi, mīlestības pieredze ir emocionāla pieredze. Kur to var dabūt? To emocionālo pieredzi. Vai ir kaut kādi avoti, kur to var smelties? Kristīgā kontekstā vai ir kaut kāds avots vai avoti, kur mēs varam to smelties? Beigās, kā ir ar Dievu? Kā ir ar Kristu? Un tas, ko es nākamā reizē gribu jums pastāstīt, ir, ka Kristu mēs kā reizi redzam un novērojam visu šo mīlestības pilnību, visas piecas komponentes. Kā tās izpaužās, kur tās var redzēt, kā mēs varam tajā visā būt klātesoši. Par to vairāk nākamajā sērijā. Labi, draugi, ir 8:55. Vai jums ir kādi jautājumi līdz šim brīdim? Novērojumi, komentāri? Jā, droši. Jā, es domāju, ka ļoti precīzs raksturojums par to, ka šis sākotnēji fiziski mazais bērns nesaņēmis to, kas viņam ir jāsaņem, viņš fiziski izaug par pieaugušu cilvēku, bet iekšēji joprojām ir šis mazais bērns, un viņa es nav attīstījies līdz pieaugušu cilvēku es, tikai tas pārpratums rodas no vārda ego lietošanas. Vārdu ego, nu tajā
garīguma prakses ietvaros lieto nevis vārda es nozīmē. Un ar to vārdu ego es nedomāju, ka tas cilvēka es ir liels, bet tas ego ir kā reize tas viss destruktīvais mūsos. Ja? Bet tas es, tas patiesais es, tas īstais es, tas pozitīvais kodoliņš ir absolūti niecīgs. Tā ir pilnīga taisnība. Viņš ir absolūti niecīgs un viņš tur cenšas izdzīvot. Tikai tie līdzekļi, kurus viņš ir izvēlējies, tie kļūst monstrozi. Un tie līdzekļi pārņem šo mazo es, un tie deformētie, destruktīvie līdzekļi jau tad ir tas, ko es dēvēju par to ego. Ja? Bet tas es jau ir neattīstījies patiešām. Viņš ir ļoti kroplīgs un deformēts. Ja? Un piesauktajiem pieaugušajiem alkoholiķu bērniem, ja? Viņiem šāda veida cilvēkiem ir līdzīgas rakstura īpašības. Ja? Tās deformācijas no tās neseņemtās mīlestības ir ļoti līdzīgas. Ja? Tur ir kaut kādas 6-7 īpašības, kas ir raksturīgas ļoti daudziem cilvēkiem. Ja? No kurienes tad varbūt izriet visādas, pēc tam jau vēlāk, tipoloģijas, ja, kā mēs klasificējam cilvēkus pēc viņu deformācijām, ja, vai tās būtu eneagrammas, vai tās būtu kaut kādas psiholoģiskās klasifikācijas, vai vēl kaut kādas, jo reālā dzīve jau ir viena, un vajadzība ir viena, un deformācijas izpausmes ir līdzīgas, un tāpēc visi tie, kuri patiešām iedziļinās cilvēku struktūrā, dvēseliskajā un cilvēku būtībā, lai kādas reliģiskas, psiholoģiskas tradīcijas viņu pārstāvētu, viņi jau apraksta vienu un to pašu, tikai varbūt nosauc dažādos vārdos. Jā, bet tur iekšā ir mazais neatīstītais es, jā, kurš patiesībā joprojām gaida, un tas ir tas, ko es teicu par to scenāriju, jā, izmisīgi gaidam, ka varbūt šoreiz šajā situācijā es dabūšu to, ko es nedabūju toreiz. Jā. Es domāju, ka tas, kā tu apraksti, neatbilst realitātei. Es domāju, ka ja cilvēks ir patiešām saņēmis, nu, maksimāli tuvu tam, kas viņam ir jāsaņem, ja viņam ir paveicies ļoti, ļoti ar vecākiem līdzsvarotiem, tad šis cilvēks dabiski izaug pats par līdzsvarotu cilvēku, un viņš intuitīvi praktizē un realizē šo mīlestību. Viņš nav, kā tu lietoji vārdu, slink sevis iepazīšanā, jo viņš vienkārši pazīst realitāti tādu, kāda tā ir. Un viņš, būdams mīlēts cilvēks, apzinās sevi kā vērtību, un apzinājies sevi kā vērtību, viņš prot par sevi rūpēties, prot par sevi pastāvēt, ja vajadzīgs prot sevi izzināt vairāk, viņš ir aktīvs cilvēks attiecīgi. Cilvēks, kurš turpina gaidīt, cilvēks, kurš ir slinks, kurš nezin, ko grib, viņš visticamāk nav saņēmis šo pilnīgo mīlestību, viņš ir saņēmis to tādā deformētā veidā, kur viņu varbūt varētu dēvēt un saklasificēt, piemēram, par narcisu, ņemot kaut kādus psiholoģiskos terminus, ja, vai tur numuru kaut kādu pēc eneagrammas, ja, bet viņš ir visticamāk saņēmis mīlestību deformētu, un tas ir jūtams tajā. Ja, jo līdzsvarots patiešām nobriedas cilvēks, viņš intuitīvi un dabiski un aktīvi
dzīvo realitātē un viņš apmainās aktīvi un intuitīvi dabiski ar citiem cilvēkiem, ar enerģijas plūsmu un tā, viņš ir dzīvs. Ja? Visi. Jā, nu droši vien, ja mēs gribētu ļoti iedziļināties tevis piedāvātajos aprakstos, mums varbūt būtu jāveltīt tam vairāk laika, bet man tajā, kā es dzirdu to, ko tu saki, man izklausās, ka tomēr, nu arī nav līdz galam korekts apraksts sacīt, ka cilvēks, kurš ir saņēmis, nu tā kā pūslīdz pietiekam labu mīlestību, varētu attiekties pret citiem snobiski. Nu nekad mūžā. Nu, tas nozīmē, ka viņš nav saņēmis. Un tas, kā varbūt izskatās laba, priekšzīmīga ģimene, kur tur māte vienmēr bijusi mājās, tēvs tur ir vienmēr darījis visu, ko vajag. Tas, kā izskatās fasāde, draugi, mēs zinām, kā mēs, protam, uzpucēt fasādes. Un vienlaiks mēs zinām, cik plāna ir tā fasāde. Un aiz tās bieži vien... Jo projām ir šis nenovērtētais, ignorētais bērns, kura pašvērtība ir tik zema, ka viņš nevar citādi kā uzvesties snobiski. Un savukārt aprakstītais otrs cilvēks, kurš it kā ir audzis defektīvā ģimenē un šobrīd nēsās sievu un bērns uz rokām, patiesībā cenšas kompensēt, cenšas nopelnīt viņu mīlestību. Ja? Un ir tāds, nu, pāraktīvs, lai nodrošinātos to, ka netiks atstāts un pamests. Tie apraksti ir tādi ļoti slideni, ja, kurus tu piedāvā. Tieši tā, tur varētu piesaukt. Jā, tur varētu piesaukt vainas sajūtu tajā, kad kāds cilvēks mēģina pārāk izdabāt savai ģimenei. Meli piederās pie manipulācijas. Meli ir viena no kontrolēšanas tehnikām. Nav nejaušu melu. Viņi varbūt neapzināti, bet tā ir manipulēšana ar otru cilvēku. Es nezinu, kāpēc, ja? Bet tā ir manipulēšana. Ja? Nu, varbūt tā realitāte ir jāpieņem. Ja? Meli ir manipulēšana ar otru cilvēku. Jo saprotiet, līdzsvaroti, pašpietiekami, pieauguši cilvēki veido savas attiecības aiz brīva prāta, atklāti, droši, radoši, apzinoties realitāti. Ja cilvēki nerunā viens ar otru, tā jau ir pamat problēma. Ja? Tas ir tieši par ko ir šovakar stāsts. Ja? Tad ir cauri, tad scenārijs ir izspēlēts līdz galam. Ja? Tad cilvēki ir pārlekuši jau vairākām nodaļām un uzreiz nonākuši pie beigām bieži vien. Ja?
nav jābaidās, ja jūs jautājat, kā jādara, tad nav jābaidās no realitātes vispirms pašam. Un ir jācer, ka tad, kad jūs, nebaidoties no realitātes, sāksit to priekškaru vērt vaļā, kā arī otrs nenobaidīsies no realitātes. Jūsu mīmika pasaka jau daudz ko. Jūsu piedāvājums, jūsu analīze, teiksim, par to, kāpēc mēs nesaņemam mīlestību pietiekamā veidā, pilnīgi precīzi atbilst Davida Ričo secinājumam, ka nevieni, pat visperfektākie vecāki, nespēja to iedot, tāpēc, ka realitāte ir pārāk kompleksa un pārāk mainīga, un mēs, piemēram, kā reizi šobrīd dzīvojam ļoti straujos un nozīmīgos pārmaiņu laikos, kas daudzos cilvēkos rada nedrošības sajūtas. Bet, draugi, nemānīsim sevi. Visa cilvēce ir gājusi cauri lielākiem vai mazākiem pārmaiņu laikiem ar pavisam īsiem stabilitātes periodiņiem. Jūs domājat, ka akmens laikmetā nebija pārmaiņu? Ko darīja cilvēki, ka nāca lielais ledus laikmets virsū? Ka viņiem vairs nebija kur pārtiku dabūt, viņiem bija jāmēro tūkstošiem kilometru pārtikas meklējumos, ka viņiem uzbruka zobenu zoba tīģeri, ka viņiem bija mamuts jāmedī, jāskrien viņam pakaļ no klints jāgāž lejā. Ko darīja cilvēki, nezin, viduslaikos, kad mēris nāca virsū, kad valstiņas karoja savā starpā? Ko darīja cilvēki, nezinu, renesanses laikmetā, kad sākās raganu medības,
Ko darīja cilvēki, kuriem bija kādreiz īpašums, nāca kārtējā vara pāri, viņiem atņēma, viņiem nepalika vairs nekas? Nedrošība un pārmaiņas notiek visu laiku. Skaidrs. Īsi tādi stabilitātes periodi ir ļoti niecīga parādība. Mums var paveikties, ja dzīvojam stabilitātes periodā. Piesauktais padomju laiks nosacīti bija stabilitātes laiks. Diktatūras un stabilitātes laiks. Viss tika kontrolēts, viss bija zināms. Tu zināji, kādā dzīvoklī tu dzīvosi, kādas mēbeles tev būs, kādu mēteli tu nopirks, cik liela pensija tev būs, kādu desu varbūt pa blatu dabūs. Viss bija absolūti paredzams un kontrolējams. No tāda viedokļa absolūta stabilitāte. Ja? Drošība bija. Ja? Zināmā mērā palīdzoša, bet kaut kādos aspektos absolūti nē. Jo nokauj cilvēka radošumu, nokauj cilvēka brīvību un tā tālāk. Ja? Līdz ar to realitāte ir tāda, kāda tā ir. Un mums ir jāmācās izdzīvot tādos laikos, kādos esam. Kādiem pārmaiņu laiks viņus virza uz augšu, kādus pārmaiņu laiks gremdē. Skaidrs tie, kurus virza uz augšu, saka, cik brīnišķīgā laikā dzīvojam. Ja? Kādas izaugsmas iespējas? Tie, kurus šis laiks gremdē, saka, cik briesmīgs laiks tomēr. Pirms 30 gadiem bija tik brīnišķīgi. Ja? No šīs retorikas mēs nekad netiksim vaļā, jo pārmaiņas vienmēr notiek. Un tāpēc jau tā ir realitāte. Šo pilnīgo mīlestību absolūtā apmērā mēs nekad nedabūsim. Tikai mēģinot viņu kaut kā sakolekcionēt no visiem iespējamiem avotiem. Un tur tad es teiktu pēdējais jautājums. Es domāju, ka tam ir divi iemesli. Viens iemesls ir tāds, ka tas sliktais scenārijs ir bijis kaut kādu iemeslu dēļ tik pietiekami spēcīgs, ka viņš ir, tā sakot, ierakstījies daudz dziļāk mūsu emocionālajā struktūrā, mūsu emocionālajā atmiņā, nekā tie labie scenāriji. Ja mums būtu tur tajā dzīves sākumā visi tādi puslīdz jauki scenāriji un daži puslīdz negatīvi scenāriji, mēs izaugtu par visnotaļ līdzsvarotiem cilvēkiem. Bet dažādi iemesli dēļ kaut kāds no šiem negatīviem notikumiem ir bijis tik ass, tik dziļš, ka tas ir ierakstījies mūsu apziņas struktūrās. Tas ir viens iemesls. Un otrs iemesls ir par to uzbūvi. Redziet, šeit atklājas, manuprāt, ļoti liela Dieva providence. Tā vietā, lai cilvēks būtu būvēts tā, ka nu ir viņā tas caurums izveidojies, tad nu arī ir. Nu neko tur darīt. Nē, mēs esam tā būvēti, ka mēs tiecamies uz reģenerēšanos. Mēs tiecamies uz atjaunošanos. Šajā ziņā, emocionālā ziņā, mēs esam tā kā ķirzaks, ja, kurai nocērt asti, bet viņai ir tendence to asti attaudzēt atpakaļ. Tad, lūk, mūsos ir ielikta šāda programma. Mēs tiecamies emocionāli, garīgi reģenerēties. Un visu mūžu mēs cenšamies to paveikt. Un tas nav slikti. Tas ir labi. Ja mūsos nebūtu šī iekšējā virzība un spēja, mēs principā staigātu nenormāli, nelaimīgi un agresīvi radījumi pa pasauli. Bet tikai tāpēc, ka mēs vēl ceram, tikai tāpēc, ka mēs vēl mēģinam, tikai tāpēc mēs vēl esam kopā. Jo iedomājieties, jums būtu viena dramatiska pieredze, kur, nezinu, tur, nu teiksim, kā tas ir parasti otrādi zērniem,
māte ir tā proto sieviete un meitenēm ir tēvs, tas proto vīrietis, un iedomājies, tagad es esmu zēns, un mana proto sieviete nodara man tā pāri, un manī nav šīs reģenerēšanās spējas. Tas nozīmē, visas sievietes ir vienkārši mani ienaidnieki. Es kā ieraugu sievieti, tā man ir viņa jānogalina, ja? Jo skaidrs, man ir tā nodarīts pāri, un tur nav variantu. Ja? Man ir ienaidnieks jānogalina. Bet nē, manī ir šī reģenerēšanās spēja, man ir šī izjūta, ka vēl varētu kaut ko izdarīt. Un es visu mūžu cenšos to tādā veidā piepildīt un sakārtot. Tikai man tas ir jāizprot, man tas ir jāierauga, man tas ir jāpamana. Un man ir jāatrod tie labākie veidi, kā es šo iekšējo atjaunošanos varu realizēt savā dzīvē. Tā kā tas nav līdz galam slikti tomēr. Paldies, draugi, par jūsu pacietību. Turpinājums 25. Februārī. Lai jums ir mierīgs šis vakars. Paldies!